Sveicināti! Klāt sestdiena, klāt raidījums laimīgs un vesels. Un esam kopā ar jums, lai sniegtu vērtīgus padomus par mūsu visu veselību. Kā ierasts šajā sezonā, arī šodien mums būs kāds īpašs viesis. Kas? Tūdaļ pat arī noskaidrosim. Es atnāku pie cilvēku un parādu, ka arī man ir kaitis, ka es neesmu dievs. Es aktieris neaizskaramais, tur uz piedestālu uzliktais, ka dzīves cilvēks. Un tas ir svarīgākais, kādēļ es tam tātad no savā veidā arī misijas apziņu un pireiz es nokonstatēju, diagnosticēju, kas man kaiš, par ko man ir sūdzības. Un tas saprotam. Ko daram? Mārtiņš Brūvers ir Latvijas Nacionālā teātra aktieris, kurš pamanās arī spilgti atveidot Gata lomu pašmāju daudziem iecienītajā seriālā Ugunsgrēks. Ikdienas ritms Mārtiņam ir gaužām straujš, kas prasa daudz spēka un enerģijas. Kā pats atzīst, viņa liela kaislība ir riteņbraukšana, un ar to tiek mērots ceļš ikdienā ne tikai uz darbu un atpakaļ, bet arī garākas distances, līdz pat 90 km brīvajā laikā. Bez tam Mārtiņam patīk baudīt arī mierīgāku atpūtu, kā piemēram copēšanu. Pirmām kārtām, manuprāt, viņš ir labs aktieris, jo viņš spēja mainīties, un to es ļoti, ļoti cienu. Viņam ir ļoti liels darba spējas. Man ļoti patīk strādāt ar Mārtiņu. Varbūt sākumā bija nedaudz grūti, jo mēs enerģētiski laikam esam ļoti vienādi, nenormāli aktīvi. Bet man patīk, ka viņš strādā, tāpēc, ka viņš neapmierinās ar mazumiņu. Katrā ziņā man ļoti liels prieks ar Mārtiņu strādāt, jo Mārtiņam ir fantastiski humora izjūta. Šajā ziņā mums ar Mārtiņu saskan. Vēl jo lielāks prieks mums būs palīdzēt Mārtiņam. Zinot to, ka cilvēka veselības kopainu vislabāk pārredz ģimenes ārsts, tad, protams, Mārtiņa veselības pārbaudes sākas ar vizīti pie dakteres Lāsmas Četvergas. Labdien, Mārtiņ! Labdien! Stāstiet, kas tad ir tas, kas traucē no veselības puses? Acīm redzamā lieta ir tā, ka es atbraucu ar riteni. Jā, cik daudz nobraucāt? Es 20 minūtēs 5 km. Jā. Vārds sakot, pie jebkuras slodzes, gan teātrī mēģinājumos, gan arī uz deju plača, es ļoti ātri sasvīstu un man bieži iesaukuši pastaigājošo dušu. Man personīgi tas netraucē, bet ja vien tādos brīžos, kad ir jāpaspējas kaut kādu zolīdu vietu, un kur ir uzvilkts foršs krekls, un tā es aizskrienu šajā gadījumā un esmu jau slapš. Tajā brīdī tā nav vajag forši, man ir jādomā par tādu pensionētu ritmu. Nu tad vēl ar punci. Jā. Ir šaizes. Nu, tādas, ka ja es iedzeru kaut ko skābu, teiksim, abola sulu, tad man visu seju nometās ar pumpām, tāpat arī kafe no kafijas, no šokolādes. Kas tur iekšā darās, tas ir jautājums. Jā. To vajadzētu uzzināt. Un tad ir vēl pēc problēmas ir šajā plecā. Jā. Sāp. Visu laiku? Visu laiku ne, pie noteiktām kustībām. Izdarīsim tā, kad apstīsimies, kas tad ir tas, kas traucē tajā pleca locītavā. Tur būs arī izmeklējums un tad arī speciālista konsultācija, kā arī apstīsimies, kas notiek ar punci un ar to gremošanas sistēmu, kā arī papildus taisīsim asins analīzes un arī vēl fēču analīzes, jo pat cik ir tās sūdzības, tad lai mēs varam izvērtēt, kas tad tur īsti notiek. Jā. Kā arī papildus būs jāaiziet pie proktologus konsultāciju, protams, bēda ar dobumam apstīsimies, tā būs fibrogastroskopija. Cik stāstīri ir šīs te sūdzības pastiprinātās vīšana un tāds diskomforts sportojot un braucot ar riteni, tad papildus uztaisīsim arī padziļināts izmeklējums sirsniņai. Kad plāns sastādīts, nākamās dienas rīts Mārtiņam sākas ar ierašanos laboratorijā, lai nodotu ārsta nozīmētās analīzes. Parasti ikviena cilvēka diagnostika sākas ar analīžu nodošanu, kas parāda cilvēka veselības kopainu, un no iegūtajiem rezultātiem ārsts var secināt, vai ir nepieciešami papildu diagnostiskie izmeklējumi. Iegūtie analīžu stobriņa ar asinīm glabājas 3 dienas, bet sasaldāts sērums 1 mēnesi, lai vajadzības gadījumos būtu iespēja veikt papildu izmeklējumus bez atkārtotas asins ņemšanas. Ļoti nozīmīga loma ir pareizu analīžu paraugu sagatavošanai. Tie jānodod tīros speciālos trauciņos, kurus iedod terapeits izsniedzot analīžu nosūtījumu, vai arī pacients tos paņem laboratorijā bez maksas. Tāpat ir svarīgi ievērot norādījumus, vai gadījumā analīzes nav nododamas tukšā dūšā. Mārtiņa analīžu rezultāti tiks nosūtīti ne tikai ārstam, bet arī privāti uz e-pastu. Kad analīzes nodotas, Mārtiņš dodas uz konsultāciju pie gastroenterologa. Man bieži vien dēvē par cilvēku, kuram nav pārgājis pubertāti, staigājošo pumpusei. Man kaut kā pēc tās kafijas dešanas tiešām viss pārvēršās tādos augoņos.
Un es esmu vistiešākajā mērā pārliecināts, ka tas ir tomēr saistīts ar kuņģi. Šādi tad arī parādās tā dedzināšanas sajūta, kas ir izplatīta. Aiz krūšu kalnu, vai kuru visu varat mani apmērbēt? Tieši. Tā kā konkrēti šeit, tā kā es tieši. Mūsu barības vats. Viņš iet, un pēc tam viņš iet iekšā mūsu kungis. Bet tieši šī vieta apkārt ir to, ko mēs saucam muskulatūra gredzins vai vārstuļi, kas parasti ir atvērta veida tad, kad mēs norijam kaut ko, un pēc rišanas viņš slēdzas. Bet ne vienmēr. Un ļoti bieži cilvēki kā jums, kas sudzas no dedzināšanas, un ja tas palika biežāk, un ja tiešām tas sāk traucēt ikdienas dzīves kvalitāti un tam līdzīgi, tas nozīmē, ka tur ir problēmas. Kāpēc? Jo tas nozīmē, ka viņš neslēdzas tik bieži vai tad, kad vajag. Un rezultātus viskas var palielināt spiediens iekšā mūsu kungs pret šīs barības vada, tad tas nozīmē rezultāts viss nāk atpakaļ. Ārsts iesaka 3 līdz 4 stundas pirms gulētiešanas atturēties no ēdiena, jo tas palīdzēs novērst kuņģa dedzināšanu. Uzklausot Mārtiņa sūdzības, gastroenterologs rekomendē veikt augšējo endoskopiju jeb gastroskopiju. Vai jūs pašreiz lietot kaut kādas zāles pie šīs problēmas? Nē. Un pastāsti mani tagad, kād jums bija pēdējais laika šis endoskopija vai tautas valodā kobra? Esat rejot tad? 10 gadus atpakaļ. Vai jūs vēl kaut kādā veidā atceraties, kas tur bija, kāds slēdziņi tur bija? Es atceros, ka man ieraudzīja, ka ir čūla bijusi. Ir bijis čūls. Ir, esot, jā, bet es pats viņu neesmu pamanījis. Droši vien ārsti to pēc tam. Ārsti to pateica. Un ka tur kaut kādi polipi ir, es tādu dzirdēju tādu vārdu. Bet kas tas ir? Nav jāpums. Nemot vēra, Māris, jā, kā jums ir bijis šāda anamnēze, mēs saucam, ka čūla un varbūt tas saucas polipi tiešām. Nebūtu slikti rekomendēt jums tiešām tas augšai endoskopiju. Pagaidām visu cieņu. Skatīsimies vienkārši, kas atklāsies nolaižoties ar zemūdeni manā peldbaseinā. Augšējā endoskopija jeb gastroskopija ir video endoskopiska izmeklēšanas metode, kura ir neaizvietojama barības vada, kuņģa un 12 pirkstu zarnas slimību diagnostikā un ārstēšanā. Uz gastroskopijas izmeklējumu pacientam ir jāierodas tukšā dūšā. Izmeklējuma dienā nedrīkst ēst, dzert un smēķēt. Pacientiem no šī izmeklējuma nav jābaidās, jo tas nav sāpīgs, vien nedaudz nepatīkams. Ja pacienti tomēr māc lielas bailes, ir iespēja šo izmeklējumu veikt narkozē. Taču Mārtiņš no tā atsakās. Lai atvieglotu procedūru un novērstu vemšanas tieksmi, Mārtiņam pirms izmeklējuma ievada vieglas iedarbības nomierinošu medikamentu. Ja man tās būtu mājās, es katru dienu apēstu. Nav. Procedūras laikā caur pacienta muti gremošanas sistēmā tiek ievadīta optiska ierīce lokana caurulīte, kurai galā ir gaismas avots un kamera, kas ļauj monitorā detalizēti apskatīt barības vada, kuņģa un 12 pirkstu zarnas gļotādu. Izmantojot endoskopa kanālu, var veikt arī diagnostiskas un medicīniskas manipulācijas. Izmeklējuma laikā tiek iegūti augstas izšķirtspējas digitāli attēli, kas ļauj novērtēt visniecīgākās izmaiņas gļotādes struktūrā, un attēls var palielināt līdz pat šūnu līmenim. Gļotādu var apskatīt speciālā gaismas filtru režīmā NBI, kas uzskatāmi ļauj izvērtēt kapilāru tīklojumu un atšķirt patoloģiskus audus no normāliem jau pašā slimības sākumā. Izmeklējums nav ilgs, un drīz pēc tam Mārtiņš var ar ārstu aplūkot uzņemtos attēlus. Šeit un šeit mums ir bijis, un pat arī šeit ir izīmēta, ja, ļoti minimāls atvinna pazīme. Tas ir dēļ tas skābis, kas nāk uz augšu visu laiku. Un tas mazi bojājumi, kā cīti, ja, viņi var liecināt, ka tiešām mums ir atvinna slimības pazīme. Bet salīdzinot, tas ir viena no visvieglākā, kas varat būt. Protams, ja mēs runājam par endoskopiski, ļoti bieži cilvēks ir tāda sudzība, tā kā no grāmatā viņš vai viņa runā. Bet tad, kad mēs skatāmies, nu nav tik izteikti. Bet mēs mēģinās ticēt to, ko cilvēks saka, jo galvenais mums ir neva bildi, bet cilvēks. Mums jāārstē jums, neva viņa. Bet objektīvi, ja mēs skatāmies, paldies Dievam, nekas šeit nopietni nav. Es jums teicu, mēs paņemam arī biopsijas par augi, un pēc nedēļa būs atbildīti gatava. Tad, kad viņa būs gatava, esat tik laips, atnāc pie mums uz konsultāciju, tad es jums pateikšu, kādas zāles jādzer, cik ilgi un tā tālāk. Jau šobrīd ir skaidrs, lai saudzētu sevi turpmāk, Mārtiņam būs jāmaina ēšanas paradumi.
Es jūtos apčubināts, apauklēts. Māsiņa man laiku uzmundrināja un es jūtos labi. Dakteris, tas ir vienkārši atradums, tas ir brīnums. Tāda lieta, kā gribas atgriezties, kaut gan par veselību tā nevajadzētu runāt. Bet nu, forši tiešām. Raidījumu piedāvā Medicīnas sabiedrība ARS un Veselības centrs 4. Raidījumu piedāvā Medicīnas sabiedrība ARS un Veselības centrs 4. Kad viena sāpe atrisināta, Mārtiņš dodas pie traumatologa ortopēda, lai rastu risinājumu sāpošajam plecam, kas īd un jau veselu gadu neliek mierā. Par ko sūdzaties? Nu, man ir divi pleci, un šitas tā kā šatad grib man pie kustībām sajust sāpes. Cik tas ir nopietni, cik tas ir, nezinu, cik tam jāpievērš uzmanība? Kaut kādi izmeklējums ir veikti? Nē, nekādi. Pirmā vizīte pie speciālista. Jā. Labi, būs, sēdies un pastīsimies jūsu plecu. Pleca locītava cilvēka ķermenī ir viskustīgākā, ar vislielāko kustību amplitūdu, ko nodrošina manšetes veidā sakārtotu muskuļu un cīpslu kompleksu. Tas gādā par pleca locītavas stabilitāti un nodrošina tās spēku. Ar sāpēm nav jāsadzīvo, plecs ir jāārstē. Ņemot vērā, ka jūs relatīvi jauns cilvēks, sportisks aktīvs, gadi jums sāp, jūs nevarat pateikt, jums bijis nesen nopietni, tās sāpes nesaistās ar nopietnu traumu. Jā. Es ieteiktu uztaisīt magnētisko rezonanci. Tajā reizē mēs iegūtu kopainu attiecībā pa jūsu plecu, gan pa mīkstiem audiem un relatīvi arī par kaulu audiem. Mhm. Magnētiska rezonance būs akcentēta vairāk uz mīkstu audu problēmu. Es uzskatu, ka jums ir, man liekas, ka jums ir mīkstu audu problēmas. Ieteiktu taisīt magnētisko rezonanci. Kas jādara? Sāpes ir jānovērš. Tikai ārsts, izvērtējot pacienta sūdzības, var rekomendēt atbilstošāko izmeklējumu. Rentgens dod informāciju par kauliem, kaula attiecībām, par kaut kādu noteiktu slimību attīstības sākumu, kuras rentgenā mēs varam saskatīt. Pateikt, ka rentgenā tur nekā nav, jebkurš izmeklējums ir svarīgs. Nevar teikt, ka viņš nav svarīgs. Ja cilvēks atnāk, viņam sāp plecs, viņam ir kaut vai uztaisīts rentgens, patiesībā tas ir ļoti daudz. Tas jau ir daudz. Sonoskopija, tā ir metode, ar ko mēs redzam mīkstos audus. Pleca locītavas ultrasonogrāfijas izmeklējums ir svarīgs sāpju, iekaisumu un traumu gadījumos. Tad tā ir labākā diagnostikas ekspres metode. Ultrasonogrāfija ir pielietojama praktiski visām locītavām. Akcents būtu gan uz lielajām locītavām, kas tālāk arī tiek apskatītas no ārstēšanas viedokļa, traumatologa speciālistu vadībā. Tās ir plecu locītavas, ceļu locītavas, arī, kuras visbiežāk ir ikdienas sadzīves bojājumos, visbiežāk traumētās. Lai redzētu iekaisumu, mēs lietojam krāsu režīmu. Un šajā krāsu režīmā mēs varam redzēt, ka sīkie asinsvadiņi ir daudz pastiprinātāki šajā zonā, kur ir iekaisums. Tādā veidā mēs varam ne tikai pateikt, ir vai nav, bet arī varam precīzi pateikt, kurā vietā ir visizteiktākais iekaisums. Katram izmeklējumam ir būtiska loma, un tikai ārsts var noteikt, kura izmeklējuma metode būs piemērotākā. Taču, lai detalizēti izvērtētu plecu un tā locītavu, visinformatīvākā diagnostikas metode ir magnētiskā rezonanse. Bieži vien ir tā, ka tu paskaties to aprakstu, tu paskaties to cilvēku, un tev kaut kas, nu, tā tev pieredze, kas saka, nu, te tā negluži nebūs, te ir nedaudz savādāk. Un tad tajā brīdī, jā, vienīgais, kā mēs varam pārbaudīt un pateikt, kuram ir plus mīnus ir taisnība, tas ir tas, ka mēs uztaisam magnētisko rezonanci. Mēs uztaisam rezonanci, mums apskata speciālists, un mēs vienmēr varam paskatīties izmeklējumu, mēs vienmēr varam nokontrolēt uz to brīdi, kāds viņš bija. Nelielas neziņas vadīts, taču visai optimistiski noskaņots, Mārtiņš ierodas uz magnētiskās rezonances izmeklējumu. Kad radiologa asistents izstāsta noteikumus, pirms došanās uz izmeklējumu, Mārtiņš pagūst izvēlēties sev tīkamāko mūziku un video animāciju, lai izmeklējumā pavadītais laiks būtu daudz patīkamāks. Jāatzīst, ka šāda opcija vien pieejama jaunākās paaudzes 3 Tesla magnētam. Magnētiskā rezonance ir viena no precīzākajām un informatīvākajām diagnostikas metodēm, pie tam nekaitīga. Ar magnētiskā lauka un radio viļņu palīdzību viena izmeklējuma laikā palīdz iegūt kvalitatīvus cilvēka ķermeņa un orgānu šķērsgriezuma attēlus 3 plaknēs. Mēs varam detalizēt redzēt kaula virsmu, skrimšļa daļas. Mēs varam detalizēt izpētīt savstarpējās attiecības šīm te rotatoru cīpslām, kā viņas veido nelielu pusloka veida
nostiprinošo mehānismu, kura no šīm cīpslām cik daudz ir nobīdījusies un kādā veidā tā ietekmē kustības. Un tāpat mēs redzam, vai šķidrums krājas un kurās vietās, ja cilvēkam plānot tālākā šo te cīpslu sašūšanas operāciju, mazinvazīvajā artroskopijas kontrolē, tad ķirurgam šī attēle ir ļoti svarīga. Izmeklējuma laikā akustiskā trokšņa līmenis ir samazināts vairāk kā par 80%. Pie tam jaunākās paaudzes iekārta ir piemērota arī korpulentiem pacientiem līdz 250 kg smagiem, ko nodrošina palielināts gentrija atvērums. Ļoti forši es domās aizceļoju līdz Rūjas upei, atcerējos šķaunas un līdakas, cik izvilktas ir ļoti daudz. Es varu sakot pačučēju, un kaimiņi starp citu trokšņo skaļāk nekā magnētiskā rezonance. Tā kā, baigi labi. 3 Tesla magnētiskās rezonances iekārtas izmeklējuma laikā tiek iegūta ievērojami precīzāka attēlu kvalitāte. Pēc magnētiskās rezonances mēs redzam, ka notiek aktīvs deģeneratīvs process, kura rezultātā tiek bojāti skrimšļaudi. Okay. Notiek osteofītu veidošanās un locītavas virsmas deģenerējas, skrimslis paliek plānāks, locītavas malās aug osteofīts, līdz ar to viņa kļūst tika automātiski resnāka. Es ņemot vērā jūsu dzīvesveidu, es domāju, ka tās ir vairāk prevalē jūsu sporta tādas aktivitātes sekas. Kā jaunam cilvēkam, teiksim, ķermeņa daļa ir kļūsi stipri vecāka, līdz ar to viņa nespēja sadzīvot ar jūsu aktivitātēm. Iesaku veikt locītavas iekšā ievadīt nomierinošos līdzekļus, lai samazinātu sabrezināto procesu. Labi, saudzīgais režīms. Uz doto brīdi vajag nomierināt, panākt remisiju, tad jūs varēsiet atgriezties savā dzīvē. Bet tādu kā tīru paļauties uz fizioterapiju, tas būtu diezgan utopiski cerēt, ka mēs viņu apstādinām. Nē, viņš būs ciklisks process, viņš kaut kādā brīdī samazināsies. Atsakoties no blokādes un tikai vingrošana ārstniecisko. Tas ieilgsies vēl uz laiku. Jā. Tas ieilgsies. Medikaments nozīmē samazinājumu diskomfortu. Cik tā blokāde ir, tiksim, veselīga vispār organismā? Jebkurš medikaments ir veselīgs, ja to lieto attiecīgā devā un pēc attiecīgas schēmas. Ja mēs pārsniedzam pieļaujamās devas, tie, kurš medikaments mums būs toksisks. Ok. Nu, tātad tas ir skrīmslis, jā? Ja? Tas tā ir locītāva. Tā ir locītāva. Tas, locītāva. Tas nav tikai viena locītāva sastāvdaļa. Tas nav ne muskulis, ne mīkstais kaut kāds sauc. Nu, skrīmslis ir mīkstais sauc. Tā, mīkstais sauc. Kauli cietais sauc, skrīmslis ir mīkstais sauc. Mm-hmm. Saitas ir mīksti augi. Jā, jā, jā. Vai interesanti. Un tādas lietas rodās tikai pēc traumām. Traumas provocējušais faktors. Šeit spēlē pie šīm deformācijām spēlē ģenētiskais faktors. Šā brīža risinājuma – dar zāļu ievadīšana plecā jeb blokāde, kas sastāv no 3 procedūrām. Papildus ārsts rekomendē arī fizioprocedūras un ieteicama ārstnieciskā vingrošana. Taču atkārtota trauma sāpju procesu var atsākt. Man vairāk uztrauc tiksim, tā kuņa lieta, tāpēc, ka es to redzu vizuāli uz sejas. Tās ir tiksim, pēc kafijas un šokolādes man parādās pumpas. Un man liekas, ka problēma varētu būt lielāka tur, bet plecs un tās tap citu tiešām. Un izrādās, jā, viņš ir viltnieks, viņš noveco ātrāk par mani. Bet nu, nekas jau nav ideāls. Tas ir, es to tā veselīgi uztveru. Paldies Dievam, ka tās dakteris ir. Tā kā Mārtiņš ar vingrinājumiem ir uz tu, viņš arī nopietni apsver domu pievērsties ārstnieciskajai vingrošanai. Tikmēr, lai veiktu visu izmeklējumu apkopojumu, Mārtiņš dodas atkārtotā vizītē pie ģimenes ārsta. Labdien, Mārtiņ. Labdien. Esat visu kaut ko paspējis sastrādāt. Ko izdarījāt un kā gāja? Šprīca plecā. Jā. Viena. Jā. No trim. Viena no trim. Jo, kas tur bija? Nu, izrādās, ka man plecs noveco ātrāk par mani. Uh-huh. Viņš ir attīstītāks. Gudrāks. Jā. Viņam var prasīt padomu. Uh-huh. Nu, bet nu viņš ir respektīvi jāglābi, lai mēs nenonāktu uz zem ķirurga asmens, tad tad veids kā ar vingrojumiem, kurus vēl es tikai uzzināšu, bet pagaidām ar šīm blokādēm, jau špricēm mēs varam šo novecošanās procesu samazināt, palēnināt. Nu jā, esmu nodevis asinis jā. Un vēl šo to, ko esmu sastrādājis pa nakti un kuņģis ir apskatīts.
Jā, izmeklējums arī redzu un arī asins analīzes redzu. Iekaisuma rādītāji nekādi nav augšā. Nieri saknes strādā labi. Bišķiņi varbūt ir jāpārskata ēdienu karte, jo holesterīns drusku ir uz augšu. Nav tā, ka ļoti, bet ir. Nu, tā kā, teiksim, 20% mēs varam ietekmēt ar savu ēdienu karti, to varētu arī pilnīgi mierīgi izdarīt. Tie ir trakni ēdieni? Jā, tur būs es iedošu arī veselu tādu kā diētas paraudziņu, ko tad vajadzētu iekļaut tajā savā ēdienu kartē un ko tā kā nevajadzētu. Mm-hmm. Tas lielākais pamats ir tas, ka arī Latvijas kardiologa biedrība atzīst, ka veselīga un laba ir tā vidusjūras diēta. Par tām pārējām analīzēm, ko taisījāt, tur viss ir kārtībā. Tā, tad jūs uzspējat uztaisīt arī vēl fibrogastroskopiju, apstīties, kas notiek ar barības vadu un kas notiek arī ar kuņģi. Nelielas tās izmaiņas ir, bet neprasās nekas tāds ekstrēms darīt, tur būs jāpamaina šie te ēšanas paradumi. Un arī histoloģija tā, kas ir paņemta fibrogastroskopijas laikā, tur arī ir tās histoloģiski un šūnu līmenī ir viegli iekais un pazīme, bet tas ir tāpēc, ka bišķi ir sakairināts tā kuņa gļotāda, bet cits nekas tur tāds arī nav. Tur ir nepieciešams arī tad medikaments, kurš varētu bišķi palīdzēt to sakārtot. Parasti arī šīs lietas, kas ir saistītas šoreiz ar kuņģi, ir rudeņos un pavasaros un arī stresa situācijās. Sāsināties. Ja? Tad vēl plānā palika, ir pagaidām vēl ehokardiogrāfija un sirsneņa ir jāpārbauda. Ja? Tas ir tā kā plānā jādara. Un arī tad ir jāturpina tas, ko doktors Skirmanis lika darīt. Tātad tur vēl ir dažas šprices un fizioterapeits. Nu, vārdu sakot, jūs man iepriecinājāt. Turpinājums sekos. Jā, turpinājums sekos. Tad pēc tam, kad būs uztaisīti vēl tie papildus izmeklējumi, priekš tās sirsniņas, un arī tad, kad sāks lēnām darboties ar fizioterapeitu, jā. Pēc tam, lai tas plecs jūtās labāk. Labi. Kustības mani draugi. Jā. Tiksim, šie ārsti, nu, man liekas, tik nopietni, tik dziļi un tik sīki. Ne, laikam es pirmoreiz esmu saskāries ar tām problēmām, kas tiek, nu, ar to risināšanu. Pateicos, ka arī šajā rītā bijāt kopā ar mums, bet pirms no jums atvados, aicinu ielūkoties žurnāla Ievas veselība jaunākajā izdevumā. Tajā lasi visu par pareizu zāļu lietošanu un noskaidro, cik bieži jāveic ultrasonogrāfija, ja vairogdziedzirī atrasti mezgliņi. Vēl lasi, kura kontracepcijas metode ir labākā pēc 40 un kā ēdienu pagatavot tā, lai tajā saglabātos vitamīni. Vēlu visiem mūžu noskaņojumu un labu veselību. Tagad gan no jums atvados, lai tiktos ar jums jau nākamnedēļ, kad mums atkal būs jau jauni stāsti. Uz tikšanos! Anekdote. Vārds sakot, atnāk viena vecs sieviņa pie doktora. Doktor, man sāp galva un sāp kājas. Doktors aiziet, atnes tādu lielu tableti, pārlauž uz pusēm. Nu tad viena pusīte būs galvai un otra kājām. Dieva dēļ nesajauktu!